Re, viss ēters ir te! Labrīt, šī nakts atkal ir bijusi augsta un zemākā gaisa temperatūra novērota Jelgavas pusē. Tur termometra stabiņš noslīdējis līdz mīnus 20,8 grādu atzīmei. Bet šobrīd debesis ir lielākoties skaidrs, ievērojami nokrišņi nav novēroti. Un gaisa temperatūra ir no mīnus 6 grādiem jūras piekrastē līdz pat mīnus 13 grādiem valsts austrumos. Un tad valsts centrālajā daļā joprojām šis rīts ir nedaudz augstāks, tur mīnus 15, mīnus 17 grādi. Šobrīd vējš vēl ir lēns, bet dienā tas jau pakāpeniski pasti. Un piekrastē būs brāzmains. Gaisa temperatūra dienā būs no plus 3 grādiem jūras piekrastē, līdz ar to tur ir gaidāms neviens sniegs, bet arī slaps sniegs un lietus, bet citviet gaisa temperatūra būs no mīnus 1 līdz mīnus 7 grādiem. Un Latvija no dienvidu rietumiem sasniegs plaša nokrišņu zona, kas daudz vietā atnesīs sniegu. Un vietām sniks snipri un sniegi saka palielināsies par 5 centimetriem. Savukārt tālākajās dienās augstums saglabāsies un ziemas svētki būs balti, sniegoti un